manas vārds ir Dikta Rietuma. Esmu Latviešu biedrības valdes locekle. Un šodien uzrunāju jūs sakarā to, kad ir aprīļa beigas un mēs 8. maijā noturam pasākumu, kuru sauc Dieva haravodi mieram. Un tas ir ļoti būtisks pasākums. Ne tikai latviešu tautas vēsturē, bet vispār dzīvības saglabāšanas uz planētas nolūkam. Tātad, Dieva haravodi mieram notiks 8. maijā uz Lucavas salas. Lucavas sala nemaz nepastāvēja 500 gadus atpakaļ Daugavas vidū, kā viņa tagad ir izcēlusies. Un kā jūs zinat, tad latviešu tautai ir šis nostāsts par salu, kas ceļas no ūdens. Taisni tad, kad miera un labklājības laiki nāk mūsu tautai. Un tām izskatās, ka šī vieta ir svētīta, un tur tagad gaismas spēki arī pulcēsies. Piekdienā, 8. maijā, lai noturētu rituālus, 3. pasaules kara apstādināšanai, un labklājības un miera laika uzsākšanai. Un es jums gribēju šodien paskaidrot vairāk aspektus, kas ir savīti šajā procesā. Tātad tā ir metode, ko mēs šeit Latviešu biedrībā esam zinātniski izstrādājuši, kā saslēgties dievsaziņā. Dievs a ziņa. Mums ir tāda komisija, dievsaziņas komisija Latviešu biedrībā, kurā ir izstrādāta metodika, kā nodibināt dieva pasaulīti šeit uz zemes virsas un kļūt par dievu izpausmi. Un priekš tā, protams, ir jābūt komunikācijām ar augstāko spēku, kas ir dabas likumos. Mums pastāvoši un tiem tos ir jāīsteno. Tas ir tā kā pasakā pa zelta ziltiņu. Ir jāmāk gan uzņemt pareizais tonis, gan palūgt pareizās lietas augstākiem spēkiem. Un šodien šo video es taisnu esmu iecerējusi jums apstāstīt. Ir divi svarīgākie jautājumi šajā lietā. Tātad paši šie dievsaziņas rituāli un arī, protams, struktūra, kura veic šo dievsaziņu. Tai ir jābūt reālai struktūrai, kura ir uzticama šīs zemes iedzīvotājiem. Ja? Un ja mums ir šie abi procesi un struktūra, tad arī var notikt izmaiņas ļoti miermīlīgi un strāvīgi. Un tātad ir svarīgi, lai būtu skaidrība, kā būt dievsaziņā, ir vajadzīgs zināt, kā nebūt struktūrai, kura neīsteno tautas vajadzības, tātad nebūt nec sektai, ienaidnieku vārdus negribu lietot, jo mums īstenībā nav ienaidnieku. Ir vienkārši cilvēki un vienības, kas vēl neaptver, ko viņi dara. Ja? Bet
Pareizais vārds, es sauktu labāk par ārzemju korporācijām. Ja? Tātad, kā nebūt sektai, kā nebūt ārzemju korporāciju interešu veidotājiem? Ja? Kā pa priekšu pārstāvēt savus cilvēkus, savu tautu un savu Latvijas nāciju kā veidot? Ja? Tātad, tie ir tie galvenie lielie jautājumi. Un pārējie visi ir tikai apakšjautājumi šīm lielajām tēmām. Un tātad, kā būt divsaziņā, tas ir diezgan vienkārši. Bet, nu, ir jābūt baltai sirdsapziņai. Tas ir vienkārši sirdsapziņas cilvēkiem. Un tāpat tās ir teikts, kad pat piramīdas cēla ar tīriem toņiem, ko priesteri prata radīt ar savām balsīm. Un tā tad ir vēlams arī prast dziedāt tīru sirdsapziņas informāciju, spēka dziesmas. To visu var iemācīties agrāk vai vēlāk, tas ir katram iespējams. Un tas var aizņemt drusku laiku, bet darams tas ir vienkārši jāfokusē uz pareizām lietām. Un jāzina arī, ko paprasīt. Jo īstenībā mums ir gan priesteri, gan folkloristi, gan ļoti daudz profesoru un doktoru, bet tomēr cilvēki nezina, kā izveidot mīlestības un labklājības iekārtu. Un tāpēc ir būtiski zināt šo parametru spektru, ar kuriem var izveidot šo nākamo līmeni. Un tas mums ir apkopots mājaslapā labie.lv, var atrast gan Saloru kursus, gan Valda Šteina rakstus, kuros ir visbūtiskākie parametri, skaidri. Tos jūs arī varat pa brīvu, mīloši, viss jums ir dāsni iedots. Studējiet. Bet dažos vārdos izsakot, tad runājot par sektām, tad mēs esam saskārušies ar to, ka cilvēki ļoti viegli izmanto to vārdu tieši uz organizācijām, kuras nesaņem nekādus ienākumus no cilvēkiem un ir vistīrākās labdarības sirdsapziņas organizācijas, bet nezinīši atsit šos gaismas spēkus ar vārdu sekta. Tāpēc ir ļoti svarīgi noskaidrot, kas tad ir sekta, kas tad ir definīcijā iekļaujās. Ja? Un tur noteikti ir kādi finansiālu vai materiālu labumu gūšanas aspekti, ja? Un kuri nav cilvēku interesēs. Ja? Tā ir kaut kādi privāti spēki, kuri īstenībā viņiem vajadzētu būt arī prettautiskiem un Latvijai pretvalstiskiem. Tā varētu būt sektas definīcija šeit. Ja? Un sektas var zināmā mērā, lielā mērā ir arī profesionāls. Jo, ja jūs paskatīsieties uz mūsu pēdējiem, varētu pat teikt, 70 gadiem vismaz, ja, un vairāk, ja, tad ir izveidotas šīs profesionālās struktūras. Un daudzi jūtīsies aizskarti man tā izsakoties, jo cilvēku uzmanība ir paņemta, slīpējot skaisti kādas profesionālas nelielas nozares, ja, tur vai tā ir dziedāšana vai dejošana, ir radīti baleti un operas mākslas un
gleznu prasmes, gleznošana un viss skaistākie dizainu triki un internetā virpuļi un kas tik vēl ne. Bet atcerēsimies to, ka ja šie visi spēka veidi, šie visi mākslas un izpausmes veidi, ja viņi neveicina jūsu dzimtas, jūsu tautas labklājību, tad tas arī zināmā vērā ir tautas ir sektantiska darbība, jo tas atņem tik daudz uzmanības no tā, kur varēja ļoti viegli radīt labklājības iekārtu un dievu pasaulīti. Nu, vai tad mums ir vajadzīgi kaut kādi 500 mūzikas paveidi, kad īstenībā mēs varējām notipināt šeit brīnišķīgu valsts iekārtu, ja šeit pastāvētu tik tā pati vecā folkloras mūzika. Ja? Tas ir tikai kā piemērs. Ja nevienam nebūtu dot iespēju nodarboties ar visu, bet varētu tikai nu, dziedāt tautas dziesmas ja? un sakārtot visu šeit. Vienkārši fokusējot uz pārējiem parametriem. Dievu tikumus, dievu likumus ieturēt, īstu naudu izveidot, pašiem savas komercbankas, pašiem savu zemi sadalīt un auglīgi audzēt visu, kas vajadzīgs uz tās. Ja? Nu, īstenībā nevienam nebūtu jāstrādā vairāk par pāris stundām nedēļā. Un viss būtu ļaudīm. Pilnīgi viss, kas vajadzīgs, lai lielas ģimenes uzturēt. Un tik laimīgi varētu dzīvot. Ja nebūtu uzmanīgi novērsta no šiem milzīgi lielajām iespējām, no tās brīvības. Īstenībā to varētu pat nosaukt par trakumu. Tas ir brīvības trakums. Jo cilvēki nodarbojas ar visu kaut ko, tikai ne ar to nelielo būtisko. Ja? Un tāpēc, un vēl nākamais līmenis no šī sektantiskā brīvības trakuma ir korporācijas, ārzemju korporācijas, ja? Kuras, protams, šo sektantisko brīvības trakumu arī ir radījušas. Lai novērstu vietējo aborigēnu uzmanību no tā, ka viņi tiek apzakti. Un tāpēc ir šie divi aspekti, ja, ka ir būtiski tomēr uzmanīties nebūt par sektu un nebūt par korporācijas interešu īstenotāju. Nu, tas ir retikam dots apmēram 90% cilvēku, protams, ir šajās kategorijās. Un tā kā mums ir iespēja sekot tikai falšajām dolāram, kuru mēs paši nepārvaldām, tad tās ir visas tās lamats un visi pārējie ļaudis apmaksā. Ļaudīm ir iespēja tikai vienam otram apmaksāt ar falšu naudu, jo nav izveidota īsta nauda, kas īstenībā ir satversmē paredzēta. Ja? Tad īstenībā mums nemaz valsts nav izveidota. Mēs esam ārzemju korporācijas ar nosaukumu Latvijas Republika pilsoņi. Bet tīri tieši valstiskuma aizsardzībai ir jāsāk šīs sistēmas zinātniski atkodēt un veidot pareizi. Ja? Ko mēs arī šeit darām un iesakām šīs tautvaldības otrajā satversmes mantā paredzētās sistēmas un struktūras. Un tālāk es gribētu pieminēt to, kad rītā ir pilsoņu kongresa, 25 gadu jubilēja mazajā ģildē, uz kuriem noteikti nāciet. No 10. tur jau ir atvērtas durvis ar video materiāliem, dokumentāliem, un 11. sāks svinīgais pasākums. Un tas nu ir būtisks tāpēc, kad pilsoņu kongress ir latviešu senpilsoņu un arī citu tautību senpilsoņu struktūra, kas bija 800 tūkstoši apmēram noreģistrējušies pirms 25 gadiem apmēram. Ja? Un viena metode būtu arī izmantot šo struktūru, kuru vajadzētu atjaunot.
Protams, ka tā nav visvanākā struktūra nepavisam, tāpēc arī mēs strādājam ar Latviešu biedrību konceptu, jo Latviešu biedrības ir vismaz 200 gadu vēsturi bagātas, ja? Un tā tad īstenībā Latviešu biedrības ir tā struktūra, kura ir atbildīga struktūra, kur caur komisijām var īstenot visas tautvaldības procesus. Un diemžēl mēs šobrīd atrodamies diezgan netikumīgā struktūrā, kas ir partiju sistēma, partiju virsvara, ja? Kas tad pārstāv tikai 1% iedzīvotāji, kuri ir partijās. Un otrām kārtām tā ir bezatbildības metodika, jo viņi jau neatbild personīgi, ne par ko, ko viņi tur lemj. Visi atbildīgs, par visu atbildīgs kaut kāds partijas, kuras nekad ne par ko neatbild. Ja? Tā ir bezatbildības metode un tā ir 1% varas ilūzija. Protams, tas ir tikai triks, jo arī viņiem nav tur nekādas varas, viņi tikai it kā apstiprina visu to, ko virsvadītāji ir lēmuši, jo tas... Tie lēmumi jau visās pasaules valstīs šobrīd ir apmēram vienādi. Viņi īsteno trešā pasaules kara plānu. Protams, kad neviens no šiem īstenotājiem pat īsti nevēlas to. Bet līdz ar to, ka viņi sako falšajām dolāram, viņi to īsteno pat negribētu. Jo viņi redz tikai šos mazos uzdevumus, kas viņiem jāizpild, lai saņemtu savus alciņus, bet virs uzdevumu, kas tiek īstenots, izpildot šos mazos uzdevumus, viņi pat neapzinās. Ja? Un tāpēc iesakam tomēr ieklausīties mūsu vēstījumā, jo mēs redzam arī virs uzdevumus. Ja? Un varam jums piedāvāt vērtīgāku laika pavadīšanu. Un neprasiet lūdzu atalgojumu, jo Latvijas banka vēl joprojām nav pamatiedzīvotāju vai vispār Latvijas Republikas pilsoņu rokās. Viņa pārvalda, viņa ir oficiāli no vietējās varas autonoma struktūra, to visi zina, kas ir interesējušies, un tas jau pats par sevi ir pretvalstiski. Protams, ka pati definīcija par valstiskumu ir, kad valsts pats būtiskākais parametrs ir, ka tās iedzīvotāji paši pārvalda savu darbu augļu apmaiņas līdzekli. Ar to sākas valsts, kamēr tas nav izdarīts, tā nepastāv. Tātad, kas tam mums šeit pastāv, tā ir šo Vašingtonas finansiālo struktūru, kā starptautiskais valūtas fonds, pārvaldīta teritorija, korporācija. Korporācija ir nosaukuma Latvijas Republika. Un, protams, kad reti kurš to apzinās, un vienkārši ir jāsāk tā arī runāt, kas mums ir, ja? Un, lai to varētu apstādināt, ir jāsāk runāt patiesība, radikāla patiesība, tā kā es to šodien jums stāstu. Arī jums ir jāiemācās runāt patiesību, ja? Lai mēs varētu iziet ārā no melu kreizos pokuļu telpas. Un lai varētu beidzot iestāties mīlestības un labklājības laiks. Un priekš tā mums vajag pieslēgties Dieva likumiem un tikumiem. Mūsu sirdsapziņas tikumiem. Un tāpēc arī... ir jā, es nesamierinos ar to, ka šeit, manā tēvu zemē, ir kaut kas mazāk kā dievzemīte. Jo šie ir dievzemīte. Un šeit ir dieva likumi un tikumi. Un es viņus īstenoju. Un tāpat to varat darīt jūs. Un katrs mēs sev apkārt radām dieva likumu un tikumu telpu, un tā arī viņi rodas, ja? Tas nav sarežģītāk kā tas, ko ir. Tas ir
pašam kļūstot par Dievu likumu īstenotāju, arī veidojas šī likumīgā telpa un laiks. Un tāpēc mēs ļoti, ļoti, ļoti jūs gaidām 8. maijā, kad veselas 5 stundas Lucavas salā, kas ceļas ārā no Daugavas, notiks Dieva haravodi mieram, kur mēs beidzot varēsim atlikt laiku un savu enerģiju un savu mīlestību, lai viens ar otru roku rokā dziedāt un dejot un arī noticēt viens otram, ka mēs esam šīs Latvijas dievzemītes tauta un nācija, ka mēs viens par otru šeit stāvam un mēs nekritīsim. Mēs nekad vairs nepieļausim nekādus karus un mūsu bērni un mazbērni un mazbērni šeit būs saimnieki. Un tādu Dieva kārtību mēs turēsim gan šeit, gan citās vietās. Par to lūksim augstākos spēkus. Viss kopā. Lai top. Un īstenojiet to arī jūs novados, lai kur jūs esat. Dziediet un dejojiet kopā ap ugunskuriem, roku rokā, un studējiet parametrus, kas ir patiesības parametri. Neļaujiet vairs sev piemuļķot daudz par daudz. Strādāt bezjēdzīgas lietas. Veidosim Dieva pasauli. Mīlot sirsnīgi. Lai top!